Paldies sudmaliņām! Bet tagad uz skatuves aicinu kolektīvu ar ļoti interesantu nosaukumu. Es ļoti ceru, ka viņi paši par sevi izstāstīs, kāpēc tās nosaukums, ko tas nozīmē. Tals trimiš. Ja tals, tad skaidrs, ka no talsiem. Un kolektīva vadītāja ir Lija Dunska. Un viņi saka tā, dēja ir kustība, bet dzīvības pamatīpašība arī ir kustība. Viss, kas ir dzīvs, kustas. Tradicionālās dējas danči, etnogrāfiskās dējas, folkloras dējas, tautas dējas, kā tik nenosauks. Bet šodien daudzi cilvēki šīs dējas ir ļoti iemīļojuši un labprāt pavadu laiku muzikantu pavadījumā dancojot. Un ja jau ir dancotāji, tad ir vajadzīgi arī muzikanti. Tāds 2008. Gadā, nesen, uz folkloras kopas bāzes izveidojās aktivista vienība, kas sevi dēvē kā danču muzikantus vai arī tautas muzikantus un ieguva nosaukumu Tals Trimiš. Šo trīs gadu laikā jau pabūts ļoti daudzās, trīs gadu laikā, labi, nedaudz vairāk kā trīs gadu laikā, pabūts ļoti daudzās vietās, Kurzemē, Zemgalē, Vidzemē, Latgalē un arī Visalē. Vadītāja Lija Dunska un vēl pieci muzikanti ir patiesi priecīgi būt šeit, Valkā. Un mēs patiesi priecājamies, ka no talsiem Tals Trimiš ir atbraukuši pie mums un lai labi skan. Lai jūs tā riktīgi zināt, no kurien mēs ir, tad vien tāda iepazīšanās dziesam, kas riktīgi pateiks, no kurien mēs ir. Un tas trimiši ir tā, ka dansojot viens gar otru tā triņas strīķējas, tas ir trimiši, pie mums tā saka. Tas ir tāda jēzga, tāds trimiši. Nu, ko tā mēs teiks tāls jēzga, tā jau mēs labāk saka tāls trimiši. Jūdele, bet mums ir vēl viens pa žīdiem.
Nu, neies šodien uz klosteru, tik daudz muzikantes sabraukuši un viss kaut kas. Bet nu polkā ar mums smuka spēlē, nav nekāda vaina. Polkas trīsrociņš! Tauriņam, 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 skrien pakaļ rāvam.
Nu, tad vienu tādu mēs viņu nosauc ātrais leids. Kas to zina, kā viņš saucās, bet mums nākošu nedēļu jābrauc uz Lietuvu. Nu, tad mēs jau nevaram palikt jaņos. Mans brūtgans dod Dievs šovakar, vai ne? Dabūt. Brūtgan. Otrās kāries pats. Paldies!